Re, viss ēters ir te! Droni, kas iepriekš filmēja kāzas, tagad Ukrainā nosaka ienaidnieka pozīcijas. Tehnikas pārvietošanos un var veikt uzbrukumu. Tā tiekoties ar Latvijas televīziju Ukrainas austrumos stāsta izlūku vienība, kas ļāva ielūkoties savā darbā. Vienība savā darbā izmanto arī Latvijā radītos granātu stabilizatorus, jeb astītes, kuras piestiprina granātāji, lai to no drona mestu uz ienaidnieku pozīcijām. Gins Amoliņš un Aigars Kavaļevskis ar izlūku komandu šomēnes tikās Ukrainas austrumos pie robežas ar Krieviju. Pat laban šī vienība jau pārdislocēta un strādā frontes karstākajā punktā pie Bahmutas un Solidaras. Ukrainas austrumos pie robežas ar Krieviju tiekamies ar Ukrainas gaisa izlūkošanas vienību. Šī komanda bez apstājas strādā jau kopš Krievijas iebrukuma pirmajām dienām, ar droniem izlūkojot pretinieka pozīcijas un palīdzot artilērijas spēkiem uz zemes, gan paši pret pretinieka pozīcijām no drona metot granātas. Lai no drona mestu granātas, nepieciešams stabilizators, tā dēvētās astītes, lai kritienā granātas būtu precīzas. Šī izlūku komanda saņēma saftītes, kuras ar 3D printeriem Latvijā gatavo brīvprātīgo grupa Savvaļas bītes un īpaši uzteic to kvalitāti. Ďakujem našim brāķiem. Pateicamies mūsu brāļiem, kas mums atveduši tik lieliskas astītes. Vienkārši bomba. Tūlīt parādīšu, kāda kvalitāte. Kāda astīte un kāda plastmasa. Ось хвостики, який пластик. Ar ko tās izceļas? Šīs ir astītes, kas mums bijušas iepriekš. Transportējot un lidojuma laikā, tās lūst. Bet šeit tā nav. Plastmasas biezums. Lūk, kā dažģirība. Un šī ir ļoti laba plastmasa, ļoti izturīga. Turklāt, ja šīs salūst, var teikt, ka munīcija izmesta vējā. Tā ir neprecīza. Nokrīt 5-6 metrus no mērķa. Ar ko šis ir labs? Pirmkārt, transportēšanas laikā, pat ja šeit ir trieciens, stabilizatori ir aizsargāti. Otrkārt, šī astīta lidojuma laikā ir stabila un klusa. Він стабільний в польоті і малошумящий. Су такого вога стандартний боєприпас. Вог, найбільший. Шада вог типа граната. Kāpēc mums vajag astītes? Jo šāda tipa munīcija ir visvairāk. Tās visur ir daudz. Noņemam apakšiņu un tad uzliekam šādu astīti. Ми донышко убираем і потом цепляем. Вот такий хвостик. Цепляем хвостик. Это латвийский. Šī latviešu astīte. Tādu labu mums brāļi atsūtīja. Precizitāte līdz metram, pusotram. Atkarīgs no augstuma un vēja stipruma. Šī ir sprākstviela. Tā tiek izmantota tanku dinamiskajās aizsardzības bruņās. Šajā gadījumā šī ir trofeja, proti noņemta no Krievijas tanka. Російських танків. От. Ось цією штукою. Ми Лук, ar ko mēs uzlādējam granātu. Бомбочку. От заряд. Это противопехотная. То есть пластид туда вставляется. Šī ir pretkājnieku granāta. Sprākstviela tiek ielikta un granāta uzlādēta. Вот. Это у нас противопехотное. Для работы с тяжёлой Darbam ar smago tehniku pielāgojam rūpniecisko ražojumu. То есть стандартная противотанковая стандарта преттанк граната. Mēs vienkārši pārtaisam astīti. Aktivizācijas mehānisms atrodas astē. Uzskrūvējam. Šī lietiņa jau iznīcināt jebkuru tehniku. Вот. Наворачиваем. Ну, эта штука уже уничтожала любую технику. Я просто покажу, я не буду до конца ворачивать. Tikai parādīšu. Iekšā neskrūvēšu, jo tad granāta būs aktivizēta. Drošības dēļ tikai parādīšu. Šādā salikumā tā tiek palaista lidojumā. Вылетает. Ты же отсюда? Дивися, чтобы оно... Да. Пусто.
Pusti. Подожди, на Mavic. Все, все, это стало. Все, стало? Да, да. Что-то не плотно все, по-моему. Чаешь? Да вот какая разница. Закрой. О! Un šādā veidā tā lido, bet ar pieskruvētu galviņu. Nospiežam podziņu uz pults un krīt. Krasatā! Skaisti! Tieši tas, kas vajadzīgs. Esmu laimīgs, ko vēl var teikt. Ar šīm astītēm nav jāčakarējas. Forši, pateicamies, brīnišķīgas astītes. Malači! Šeit tiekamies ar šīs drona izlūkošanas grupas komandieri. Naša osnovna zadača – tas vyjavlenie vorožej tehniki, osobovo skladu voruga. Proglēdājamo... Mūsu galvenais uzdevums ir identificēt ienaidnieku ekipējumu, ienaidnieku personālu. Mēs veicam ienaidnieku tehnikas un personāla izlūkošanu, artilērijas korektēšanu, granātu nomešanu, lai iznīcinātu ienaidnieku tehniku un personālu. Palīdzam mūsu vienībām, uzraugām apgabalus, kurus sarežģīti novērot. Strādājam katru dienu un nakti no kara pirmās dienas. Ģeļanki, jaki vāško pabačiti, počūti, to pracujam kožen deņ, nīč, na protiezi, spēršo dņa vīnī. Jūs un jūsu komanda strādā pie pašas frontes līnijas. Tas ir bīstams darbs. Jā, strādājam ļoti cieši klāt un tu frontē praktiski uz nulles līnijas. Mēs izmantojam dronus, tos, kas mums ir. Tie ir civilie droni, bet mēs tos izmantojam, lai aizsargātu savu zemi. Але ми їх використовуємо для захисту своєї землі. Mēs tos cenšamies modernizēt un pielāgot. Proti, droni, kas iepriekš filmēja kāzes, tagad filmē ienaidnieku tehnikas pārvietošanos, nosaka pozīcijas un var veikt arī uzbrukumu. Mēs izlūkojam dažādos veidos, sekojam līdz situācijai visam, kas notiek, cenšamies darīt savu darbu. Ļoti saspringts darbs, no jāstrādā smagos apstākļos, ne tikai tas, ka jāstrādā pie pašas frontes līnijas, bet arī darbojas ienaidnieku radioelektroniskās karadarbības rīki. Droni var notriekt, to var zaudēt. Nazvājās patērēt dronu. Komandieris sagaida tikai pilnīgu Ukrainas uzvaru un cer, ka jo drīz iestāsies miers un piebilst. Šajā smagajā laikā Ukraiņi saprata un sajuta, kas ir viņu patiesie draugi – arī Latvija. Gints Amoliņš, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Ukrainas austrumiem.